Vajadzības gadījumā valsts turpinās kompensēt enerģijas cenu pieaugumu, taču tikai mājsaimniecībām ar zemiem ienākumiem. Par to šodien tika panākta vienošanās. Mājsaimniecības ar zemiem un vidējiem ienākumiem nākamajā apkuras sezonā varēs rēķināties ar daļēju enerģijas izmaksu kompensāciju. Tādējādi nākamajā rudenī un ziemā daļēju kompensāciju varēs saņemt tās mājsaimniecības, kuru kopējie izdevumi par mājokli pārsniedz 30% no ienākumiem uz vienu personu. Ministrijas pārstāvji arī skaidroja, ka kopējie mājokļa izdevumi attiecas uz īres, komunālo pakalpojumu un cito ikmēneša mājokļa uzturēšanu saistīto pakalpojumu izmaksām. Minimālo ienākumu slieksni, zem kura tiks piemērota daļēja kompensācija, aprēķinās enerģētikas ministrija. Tajā pašā laikā atbalsts tiks sniegts tikai tad, ja enerģijas cenas biržā pārsniegs noteiktu slieksni. Šo slieksni noteiks ministru kabinets. Pamatojoties uz centrālās statistikas pārvaldes datiem par Latvijas iedzīvotāju ienākumiem un izdevumiem, uz valsts atbalstu nākamajā apkuras sezonā varēs pretendēt aptuveni 40-50% Latvijas mājsaimniecību. Gadījumā, ja valsts aizsardzības dienestam nespējas piesaistīt pietiekamu skaitu brīvprātīgo rekrūšu otrajam iesaukumam, no 10. augusta uz valsts militāro dienestu tiks iesaukti jauniesauktie nejaušās atlases. Tas ir izloses kārtībā. Jaunieši jau tagad var pieteikties otrajam iesaukumam, kas ir atvērts līdz 15. jūlijam. Ja brīvprātīgo skaits 11 mēnešu ilgajam dienestam pārsniegs nepieciešamo skaitu, priekšroka tiks dota tiem, kas pieteikušies agrāk. Visiem brīvprātīgajiem, kas atbilst kritērijiem, tiks piešķirts kārtas numurs. Dienests armijas vienībās otrajā iesaukumā sāksies 2024. Gada janvārī. Jauniesauktie tiks izvietoti Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljonā Rīgā, Lielvārdē un Zemesardzes 25. Kaujas atbalsta bataljonā Gulbenes novadā. Kopumā 2024. Gadā tiks iesaukti līdz 850 jauniešiem. No tiem līdz 200 varēs brīvprātīgi dienēt Zemesardzē. Kopējais dienesta ilgums būs 5 gadi, mācībās pavadot vismaz 28 dienas gadā. Turklāt līdz 50 augstākās izglītības studenti varēs brīvprātīgi pieteikties uz rezerves virsnieku apmācību kursu no Valsts aizsardzības dienesta. Arī šīs dienas tiks apgūts 5 gadu laikā. Zāļu cenas Latvijā ir vidēji augstākas nekā citās Eiropas Savienības valstīs. Tajā pašā laikā valdība bez paskaidrojuma kavējas izskatīt un apstiprināt risinājumus, kas padarītu zāles pieejamākas un lētākas, par to paziņoja Tiesībsarga birojs. Iepriekš veselības ministrija izstrādāja un iesniedza priekšlikumu zāļu cenu samazināšanai. Šie dokumenti 2022. Gada beigās tika iesniegti Saeimai un ministru kabinetam, taču līdz šim šie nav nosūtīti apstiprināšanai. Kā norāda veselības ministrija, iemesls ir farmācijas nozares pretestība. Turklāt finanšu ministrija iebilst pret PVN samazināšanu zālēm no 12% līdz 5%. Zāļu pieejamība par saprātīgu cenu ir neatņemams kvalitatīvas veselības aprūpes elements, sacīja cilvēktiesību aizstāvis Juris Jansons, vēl jau vairāk tāpēc, ka konstitūcija garantē ikvienam tiesības uz veselības aprūpi. Valdībai līdz šā gada 30. jūnijam ir jāiesniedz ziņojums Tiesībsarga birojam. Atpūtas zonas atjaunošana Jauno Stropu apkaimē tuvojas noslēgumam, un Daugavpils doma jau ir paziņojusi, ka tā nebūs vienīga atpūtas zona pilsētā. Nākamā apkaime, kuru plānots sakārtot un ierīkot atpūtas zonu, ir pie Rudeļu ūdenskrātuves. Kā mēs zinām, tad Rudeļu ūdenskrātuve pēc kadastra datiem ir sadalīta divās daļās, un viena no tām daļām pieder pašvaldībai, otra daļa pieder privātu personām, respektīvi juridiskai personai. Un šobrīd notiek diskusija ar šo privāto uzņēmēju par minētā īpašuma izpirkšanu, tā, lai visa Rugiļu ūdenskrātuve atrastos pašvaldības īpašumā. Kāpēc tas ir nepieciešams? Tas ir nepieciešams, lai attīstītu Rugiļu ūdenskrātuvi un tās teritoriju vienotā veselumā. Tā ir viena lieta. Otra lieta, šobrīd attīstības departaments ir pieteicis vienu projektu attiecībā uz ūdenskrātuves esošās krasta līnijas sakārtošanu. Gadījumā, ja šis projekts tiks apstiprināts, tad manuprāt, jau nākošajā gadā mēs varētu iet uz
minētās ūdenskrātuves teritorijas sakārtošanu. Jā, mēs esam pieteikušies Latvijas-Lietuvas pārobežu programmā. Tas ir atklāts konkurss, tāpēc, nu, kā ies, to mēs vēl redzēsim. Bet tad, ja projekts tiks apstiprināts, tad nākamajā gadā varētu būt teritorijas labiekārtošanas darbi. Tātad vairāk arī domājot gan par pludmales sakārtošanu, gan arī izveidojot aktivitātes, kas saistītas ar zaļo infrastruktūru. Daugavpils mērs pastāstīja, ka tuvākajā laikā jautājums par zemes iegādi tiks iesniegts izskatīšanai domes deputātiem. Ja viss notiks kā plānots, tad jau tuvāko divu gadu laikā tiks labiekārtota vēl viena atpūtas vieta pilsētā. Uzņēmums Daugavpils siltumtīkli aicina iedzīvotājus un juridiskās personas veikt avansa maksājumu par apkuri vasaras mēnešos pirms jaunās apkuras sezonas un, ja iespējams, apsvērt iespēju palielināt šī maksājuma apmēru. Tuvākajās dienās iedzīvotāji drīzumā saņems rēķinus par māja mēnesi. Katrā rēķinā jau pēc noklusējuma būs iekļauta priekšapmaksas summa 50 centu apmērā par kvadrātmetru. Šī summa nav obligāts maksājums, taču, lai atvieglotu rēķinu apmaksu apkuras sezonas laikā, ir vērts atrast naudu savā budžetā. Daugavpils siltumtīkli priekšapmaksu rēķinos iekļauj no 1. Maija līdz 1. Oktobrim, un tad uzkrātā summa tiek atskaitīta, lai maksātu par apkuri vienādās daļās visu apkures sezonu, 5 augstākos gada mēnešus no novembra līdz martam ieskaitot. Taču apdomīgi iedzīvotāji jau šodien piesakās uz priekšapmaksas palielinājumu par apkuri vasarā. To var izdarīt jebkurā laikā pirms nākamās apkuras sezonas. Par to informē uzņēmuma Daugavpils siltumtīkli klientu apkalpošanas nodaļa. Visu iesniegumu veidlapas par priekšapmaksas noteikšanu un par atteikšanos no priekšapmaksas ir pieejamas uzņēmuma mājas lapā. Aizpildītas iesniegumu veidlapas Daugavpils siltumtīkli var nosūtīt uz e-pastu d.siltumtikli@apollo.lv, parakstot ar drošu elektronisko parakstu vai parakstīt ar roku un nofotografēt noskanēt dokumentu. Pieteikumu var iesniegt arī personīgi vai nosūtīt pa pastu uz adresi 18. novembra iela 4. Pagājušās nedēļas nogalē Latvijas un Baltkrievijas robežas nelegāli šķēršojuši 79 cilvēki. Piektdien Latvijas teritorijā mēģināja iekļūt 19 cilvēki, sestdien 30, bet svētdien tikpat daudz. Kopumā šogad Latvijas Baltkrievijas robežu nelegāli šķērsot ir mēģinājuši 3709 cilvēki. No tiem 185 tika ielaisti Latvijā humāna apsvērumu dēļ. Salīdzinājumam pagājušā gada robežu nelegāli šķērsot mēģināja 5286 cilvēki. Atgādinām, ka iepriekš valdība lēma izsludināt ārkārtas situāciju Ludzas, Krāslavas, Augšdaugavas novadu teritorijās, kā arī Daugavpilī. Ārkārtas situācijas ilgums tika pagarināts vairākas reizes, pēdējo reizi līdz šā gada 10. augustam. 2. Jūnijā Rēzeknes novada Maldas pagastā tika aizturēti 8 imigranti. Operācijas veikšanai tika izmantots helikopters un speclīdzekļi. Kā informē valsts policija, piektdien ap 12:00 Dagdā policijas darbinieki pieprasīja, lai garām braucošas automašīnas vadītājs apstājas un tādējādi veiktu pārbaudi automašīnā esošo personām. Tomēr autovadītājs Sīrijas pilsonis nepakļāvās policistu prasībām un uzsāka bēgšanu. Gaisā atradās valsts robežas dienesta helikopters. 12:50 Maltā Rēzeknes novadā policisti atturēja automašīnu, izmantojot riepu deformācijas ierīci. Aizturēšanā piedalījās arī valsts robežsardzes speciālo operāciju dienesta Sigma amatpersonas. Automašīnā atradās 8 imigranti, 7 sīrieši un 1 gvinējs pilsonis. Visi aizturētie tika nodoti valsts robežsardzei. Ir uzsākts krimināla process.